Ieklausīsimies vārdos no Pāvila 1. Vēstules Korintiešiem, 3. nodaļas, kur ir rakstīts tā, apustuls raksta. Vai jūs nezināt, ka esat Dieva templis un ka Dieva gars jūsos mājo? Ja kāds Dieva templi posta, to Dievs izpostīs, jo Dieva templis ir svēts un tie esat jūs. Tā kā neviens cilvēks vai nelielās, jo jums pieder viss. Vai tas būtu Pāvils vai Apols vai Kēfa, vai tā būtu pasaule, dzīvība vai nāve, vai tagadne vai nākotne, viss pieder jums, bet jūs piederat Kristum un Kristus Dievam. Tie ir svēto rakstu vārdi. No ierastās vietas izkustēties ir grūti. Pārvākties no vietas, kur esi bijis ieaugusi citu, nav viegli, jo tas nozīmē, ka visa tava iedzīve jāsapako kastēs, tad jaunā vietā jāizpako ārā. Un nevienmēr viss no vecajām mantām der jaunajai vietai. It īpaši, ja mēs atceramies, ka mums nekur nav paliekama pilsēta, bet nākamo mēs meklējam. Tad jau arī nedz fiziski, nedz garīgi mēs nevaram un arī nedrīkstam vienā vietā nogruntēties uz visiem laikiem. Pārvietojas un pārvācas arī Dievs. No sākuma Bībelē mēs redzam, ka viņš atrodas kur tālu. Tāls ceļš ir jāmēro, lai līdz viņam tiktu, kā Mozuma kāpjot Sīnai kalnā. Taču Dievs nāk arī tuvāk. Viņš izkustās no cilvēkiem nepieejamām vietām un atklājas ēršķkrūmā vai mākonī vai ugunsliesmā naktī. Beigās viņš sāk mājot templī, Jeruzalemē, visvētākā vietā, visai šaurā vietā, vienā istabā templī. Domājams nevisai ērtā priekš visas redzamās un neredzamās pasaules radītāji apartamenta. Cits starpā templis bija tā laika arhitektūra šedervs. Milzīga masīva būve, celts 5 gadsimtus pirms Kristus un tad Heroda renovēts apmēram 20 gadus pirms Jēzus dzimšanas. Bet pēc savas būtības templis bija pagalmi un sētas, kas viens pēc otra norobežoja visvētāko vietu, kur Dievs mājo. Citiem vārdiem, templis bija šķēršļu josla, lai cilvēkus turētu tālāk no Dieva. Templī bija 4 pagalmi, dažādas pakāpes drošības zonas. Ārējais pagalms bija pieejams visiem, arī nejūdiem, neebreģiem, kas nepiederēja pie izredzētās tautas. Nākamā pagalmā varēja iekļūt tikai ebreji. Trešajā pagalmā tikai ebreju vīrieši. Bet ceturtais bija rezervēts tikai priesteriem. Bet visvētākā vietā reizi gadā varēja ienākt tikai viens pats tā gada augstākais priesteris. Leģenda vēstīja, ka viņu tur vaida piesiet uz triķī. Lai gadījumā, ja viņam palikt slikti, pārējie varētu viņu izvilkt laukā, jo vienkārši ieiet kādam citam nepiedarošam tur nebija iedomājums. Tātad visas sievietes bija izslēgtas no pagalma vīriešiem, visi vīrieši no pagalma priesteriem, visi priesteri no visvētākās vietas, izņemot augsto priesteri. Šobrīd vēl joprojām daudz, kas no tā ir palicis arī mūsu vidū. Visiem nebūt nav pieejams viss. Ne visu, ko dara vīrieši, baznīcā var darīt sievietes. Ne visu, ko dara priesteris, var darīt visi vīrieši. Ne visu, ko dara kāds augstāks priesteris, var darīt visi priesteri. Jēzus nāves brīdī, kā liecina evaņģēlija. No augšas līdz apakšai pārplīsa tempļa lielais priekškars, kas sadalīja vissvētāko vietu no pārējiem pagalmiem. Pauls Tiliks, viens no 20. Gadsimta teologiem, raksta, ka šī priekškara pārplīšana nozīmē, ka svēta ir tagad ne tikai vissvētākā vieta, bet visa pasaule. Svētums vairs nav ierobežots kādā noteiktā vietā vai laikā.
Tā ir interesanta doma. Pirms kādām dienām iespējams pievērsāt uzmanību gadskārtējai tradīcijai, kuru pēc Julijāna kalendāra Jēzus kristīšanas dienā ūdens iemanto dziednieciskas īpašības. Cilvēki to pilda pudelēs, peldās Daugavā, iegādājās pret ziedojumiem. Šajā dienā dabūtais ūdens ir ļoti labs, ļoti svēts, patiešām. Pirms pāris nedēļām runājot par projekciju, kādā dievkalpojumā teicu, ka cilvēks projecē citos ne tikai nepanesami ļauno, bet arī nepanesami labo. Akceptēt, ka visa radība ir laba, svēta, ka katrā tās elementā, katrā molekulā, katrā ūdens vāsē ir klātesošs Dievs un viņa svētība ir ļoti problemātiski. Tas ir krasā pretrunā ar to, ko mēs daram ar dabu, kā mēs attiecamies pret tās resursiem, kā mēs izmantojam matēriju. Un tā tas ir bijis vienmēr, ka attiecības ar dabu cilvēkam ir problemātisks. Saniem cilvēkam daba bija nesaprotams ienaidnieks, kas to apdraud dieva dusmu un lāstu rīks, kuram jāpielabinās, daba pilna gariem un dēmoniem. Mūsdien cilvēkam daba ir patērējams resurss, bezpersoniska substāns, ar ko var darīt, ko grib. Ticība, ka viss ir svēts. Šāda ticība ir pārāk laba, lai būtu panesama. Jo ticība, ka katrā dabas elementā ir klātesošs Dievs, tā revidētu daudzus mūsu paradumus un attieksmes. Mums būtu jāmaina vismaz dažas savi iesīkstējušie paradumi. Varbūt kādam pat jāpārvācās uz citu vietu dzīvot. Šāda ticība radītu dziļu ekoloģisku solidaritāti ar visu, kas ir. Kad mēs Dievu sāktu meklēt un apzināties ne tikai dažās vietās un lietās, bet visās lietās. Tas, ka daba varētu būt ļoti laba, ir grūti panesama patiesība. Un kā tāda tiek izstumta no apziņas un ieprojicēta atsevišķos šīs dabas elementos. Visu labo, svētīgo mēs ieprojicējam atsevišķos elementos un sakam, lūk, šie elementi īpašos brīžos, īpašās vietās ir ļoti, ļoti svēti. Ūdens īpašā veidā iesvētīts no īpašām vietām paņemts īpašās dienās ir ļoti svēts. Kristība ūdens ļoti, ļoti svēts. Tik svēts, ka to pat nevar izliet tā, kur pagadās. To mēs vēl varam panest. Un to no tā vēl kādu sev labumu iegūt. Un tas ir labi, ka ir vismaz tā. Taču mūsu garīgais ceļš nevar un nedrīkst pie tā apstāties. Šie svētie elementi mums tiek doti, lai mēs reiz nonāktu pie atziņas, ka Dievs ir iekš visa, caur visu un visā. Ka katra lieta svēta, ka katra lieta var nest mums ļoti lielu labumu, dziedinošu labumu. Pagaidām mēs šo svētumu ieprojicējam tikai atsevišķās lietās. Bet mums garīgi augot ar projekcijām notiek tas, ka tām ir jāatgriežās tur, no kurienes tās nāc. Un man ir jāierauga, ka ne tikai tas ūdens, kas kristība trākā vai kādā noteiktā datumā Daugavā, bet arī tas ūdens, kas manī, tas ir ļoti labs, tas ir svēts. Mans ķermenis, kas tik daudz sastāv no ūdens, ir ļoti, ļoti labs. Visa matērija nes Dievu. Es esmu svētība. Mēs zinām, tā nav viegli panesama ticība. Bet atgriezīsimies pie Jēzus. Jēzu, kā ticēja pirmie kristieši, ir iemiesojies Dievs, kurš no vissvētākās vietas, no šaurā vientulīgā kambarīša tempļa centrā, ir pārvietojies cilvēkā. Priekškars ir pārplīsis. Jēzu Dievs ir ar mums, nevis tālu no mums, vai projām no mums. Viņš ir ar mums, tas ir tas Imanuēlu vārds, ar ko mēs apzīmējam mūsu pestītāju. Nevis tikai vissvētākā vieta ir svēta, tik svēta, ka tajā viens cilvēks drīkst ienākt reizi gadā, bet tas cilvēks ir svēts. Tas ir, ko pieredzēja Jēzus līdzgaitnieki viņa mācekļi, kad piedzīvoja, ka Jēzu ir Dievs.
Jēzus ir kā Dievs. Tā bija neiedomājama radikāla Dieva izkustēšanās un pārvākšanās. Dievs ir Jēzū. Tas ir kristīgās ticības pamats. Taču apustuls Pāvils pēc dažiem desmitu gadu pēc Jēzus dzīves savās vēstulēs raksta par vēl vienu izkustēšanos, par vēl vienu pārvākšanos. Viņš raksta, Kristus ir jūsos. Dievs ir katrā cilvēkā. Cilvēks ir Dieva templis. Cilvēks ir tā vissvētākā vieta, kurā Dievs mājo. Taču būsim vērīgi. Nevis mūsos kaut kur, aiz četriem vārtiem un septiņām atsvēgām un pieciem pagalmiem, ir kāda vieta, kur mūsos Dievs vientuvīgi kādā kambarītī mājo, kur mēs drīkstam ieiet labi, ja reiz gadā. Templi priekškars ir pārpvīs. Nevis mūsos ir kaut kur kāda vissvētākā vieta, un tai apkārt viss ir nešķīsts un grēcīgs, ar bieziem aizkariem norobežots, vai nekas no tā šo svēto vietu neapgān, bet mēs esam tā vissvētākā vieta, no kuras Dievs iziet pasaulē. Visu pasauli caur mums un ar mūsu līdzdalību darīdams svētu. Kristus ir ne tikai mūsos, bet mēs varam būt kā Kristus šajā pasaulē. Jēzus ar savu dzīvi un nāvi ir mums atstājis dzīvu piemēru, kā tas ir būt cilvēkam, kurš ir kā Kristus. Jēzus mums atklājis, kāds var būt cilvēks, kurš dzīvo nevis no sava ego, bet gan zaudē savu ego dzīvību Dieva un evaņģēlija dēļ un tā izglāba savu dvēseli, savu patieso būtību Dieva vaigu sevī. Jēzus ir cilvēks, kurš piedzima, dzīvoja, mira un augšām cēlās kā Kristus. Tāpēc viņš ir Jēzus Kristus. Un nekas cits. Bībele par to runā jau no paša sākuma. Mēs nesam sevī Kristus līdzību, jo cilvēks ir radīts pēc šīs līdzības, pēc Dieva tēva un līdzības. Pirms visa, kas cilvēks ir un par ko viņš kļūst, pirms visa, ko viņš sāk darīt un kā izpaužās, cilvēks dzimst kā Kristus līdzība šajā pasaulē. Dievs teica, darīsim cilvēku pēc mūsu tēva un līdzības. Bet ko nozīmē būt cilvēkam, kurš ir kā Dievs? Līdz šim taču mēs esam uz to skatījušies kā uz tādu gan rīzvēl lielāko grēku, censties būt kā Dievam. Uzmesties citiem par Dievu. Tieši no tā mūs brīdina 9. Un 10. Balsus, lai mēs neuzmetamies citiem par Dieviem. Nedz kādiem cilvēkiem, nedz radībai, nedz organiskai vai neorganiskai pasaulē. Lai mēs neuzmetamies citiem par Dieviem. Atcerieties, ka eņģeļa Mihaela vārds tulkojumā nozīmē, kas ir kā Dievs? Mihaela. Varbūt tas ir jautājums, izmisīgs kliedziens, vai šajā pasaulē ir kāds cilvēks, kas ir kā Dievs, kā Kristus. Ja ne, pasauli neizdzīvos, tā nogrims savos grēkos un postā. Radīšanas stāstā tiek aprakstīts, ka mūsu patiesā būtība ir no Dieva. Jo šis stāsts nerunā par ego rašanos. Ego Vēl daudz un dikti parādīsies tas grecīgais cilvēks daudzās jo daudzās bībeles lapusēs. Bet radīšanas stāstā no tā vēl nav nevēsts. Par to, kā rodas ego, mums māca gan garīgās tradīcijas, gan mūsdienu psiholoģija, visi šie tipi, maskas, fasādes, fiksācijas, mūsu neīstie es, jo mūsu ego radām mēs paši. To rada mūsu ģimenes sistēmas samazgojumi, traumatiskās pieredzes, apkārtējā vide un cilvēki. Tas ir tas grēks, kas ir nodarīts mums, kas rada šo izmisuma pilno izdzīvošanas modelu, kuram pieķeramies un pār kura sētu vairs tad neko citu neredzam. Ar radīšanu tam sakars mas, jo tā ir tāda šaubīga konstrukcija no konstruktora dari pats. Tā ir konstrukcija, zem kuras ir aprakts mūsu katra radīšanā radītais Dieva tēvs un līdzība. Tā ir konstrukcija, kas attur mūs no sastapšanās ar mūsu patieso būtību.
Tā ir konstrukcija, kur baidās mirt, bet tikai tā sašķobīšanās, saīršana, atmaskošanās, beigu beigās kaut vai tikai apzināšanās ir vienīgais veids, kā tikt līdz tam, kas aizstās apslēpts gaida savu atrašanu, gaida, ka šīs paslēpes, šīs spēle beigsies. Dievs ir radījis mūsu patieso būtību. Pašā Bībeles sākumā mēs izlasam, ka katrā mūsos dziļi iekšā atrodas Dieva Tēvs un līdzība, un šāds Bībeles sākums tad uzdod toni arī visam pārējam, kas tur sekos. Tas arī citādām acīm liek paraudzīties uz to, kas rakstīts tālāk, par ko vēstīja otrs radīšanas stāsts un drāma Ēdens dārzā. Vēlreiz varam tik atcerēties, ka otrs radīšanas stāsts ilgu laiku bija pirmais un vienīgais, un tas vēstīja par cilvēku rašanos no zemes pīšļiem, kuros Dievs iepūt sev dvašu. Tas vēstīja par to, ka kaut kas nebija labi, cilvēkam būt vienam nav labi. Un šajā stāstā nav daudz no tās dzīvi apliecinošās un pozitīvās gaisotnes, kas caurstrāvo Bībeles sākumu, un to priecīgu atbildību par visu pasauli, kur Dievs vēlīgi uztic cilvēkam. Izriešu teologu kādā brīdī saprata, ka šis šobrīd otrais stāsts ir ar saviem trūkumiem, pārprotams, revidējams, un uzrakstīja jaunu stāstu, ko novikā pirmo. Vai šis stāsts tieši tas, nevis tas otrais, uzdod toni visam tālākajam. Jo visu tālāko lasot, sākot ar pirmo mūsu grāmatas otro nodaļu, ir jāpaturprātā Bībeles sākums, jo tas runā par galveno, par lielāko, par svarīgāko. Citiem vārdiem mēs nedrīkstam lasīt stāstu par Ēdens dārzu, par aizviegto augu, par Ādamu un Ievu, bez šī pirmā radīšanas stāstā tik skaidri redzamās vēsts par to, kas ir cilvēks. Ja ego ir mūsu fokus, tad tas ir stāsts par grēkā krišanu. Ja Dieva līdzība un tēls cilvēkā ir mūsu fokus, tad arī pat šo stāstu lasot mēs varam tajā pamanīt ne tikai grēkā krišanu. Jo ja ego grib kļūt par Dievu, nav šaubu, konsekvences būs graujošas. Tā būs tāda krišana, kāda viņa tiek arī tiek aprakstīta. Pirmajā mūsu grāmatā līdz pat 11. Nodaļas beigām. Ja ego grib kļūt par Dievu, tad samazgojumi un traumas būs lielas šai pasaulē. Un to mēs zinām. Taču, ja Dieva līdzība un tēls mūsos kādā brīdī sevi apzinās, ja mēs apzināmies, kas mēs esam patiesībā, tad konsekvences var būt ļoti brīnumainas. Liela svētība var izlieties šajā pasaulē. Un vai tad tieši tā arī Bībele neiet šo ceļu, sākot ar Abrahāmu, kurš būs liela svētība, un caur viņu liesies šajā pasaulē svētība. Pirms dažām sestdienām runājām, ka Jēzus ļaužu pulvim teica, jūs esat pasaules gaisma. Pirms kādām svētdienām pieminējām, ka Jēzus saviem mācekļiem teica, kas tic man, tas darīs tos darbus, ko es daru, un vēl lielāks par šiem darīs. Diemžēl nevisai bieži mēs ņemam šos vārdus nopietni. Šie vārdi bieži iet pāri mūsu ausīm, jo mums labāk patīk klausīties par to, cik mēs esam nespējīgi uzlabot, cik daudz tumsas ir mūsu dzīvē, un tā tas ir. Taču tā ir tikai medaļas viena puse, tā ir mūsu ego puse. Dažkārt skats mums uz sevi pašiem ir visai drūms, taču Jēzum par mums bija kāds cits uzskats. Šo uzskatu viņš arī nepaturēja tik pie sevis, bet mācīja to ļaudīm. Tikai ļaudis to nepieņēma, bet cik to pieņēma, tiem viņš deva varu kļūt par Dievu bērniem. Jā, bērniem, jo redziet, cilvēkiem ir grūti pieņemt, un tam ego ir ļoti grūti pieņemt. Ka cilvēkā var būt kaut kas arī tāds neizveidojies un mas. Cilvēkam ir ļoti grūti pieņemt, ka kaut kas mūsos var būt tāds nevarīgs, tā kā bērns. Jo cilvēkiem ļoti patīk, ka viņi kaut kas ir.
Bet Jēzus uzskats par mums ir tāds, ka katrā mūsos ir tāds mazs Jēzus bērns autiņos tīts, maziņš, vēl nevarīgs, kurš vēl neko nav izdarījis. Tāda maza sīkliņa, no kuras var izaugt liels vīna koks. Mēs, vai vīrieši, vai sievietes, mēs esam grūti gaidībās ar šo Dieva tēvu un līdzību mūsos, ar Kristu mūsos. Un šis grūtniecības laiks ir nevis kaut kā dabiska novikts, bet atkarīgs no daudziem faktoriem, taču vai kādi būtu faktori un ko mēs darītu, piedzimšana ir neizbēgama. No tās neviens nevarēs izvairīties, kā no tās piedzimšanas, caur kuru piedzimām katrs mēs šajā pasaulē. Šī piedzimšana tuvojas, tā jau ir jau klāt, kā Jēzus saka par Dievu valstību, jo katrā mūsos ir šis baby Kristus. Un Dievs ir gatavs kaut vai mūžību gaidīt, kamēr mēs apzināsimies viņu sevī, sapratīsim, ka gaidām šo bērnu. Un kādreiz to nemaz nav tik viegli saprast, ziniet. Tiešām, piemēram, bērnu slimnīcā strādājot, esmu sastapies ar dažiem gadījumiem, kur cilvēks nu, kaut kādu iemeslu dēļ dzīvo neziņā par savu grūtniecību, gandrīz vai līdz pat dzemdību brīdim. Tā var gadīties. Un ja tā var gadīties ar tādiem rokās turmiem bērniem, cik daudz tā var gadīties arī attiecībā uz mūsu garīgo izaugsmu. Kā reiz par to tik skaisti stāsta Mata evaņģēlijā atrodamā pēdējās tiesas līdzība. Atcerēsimies, ka šī līdzība vēstī par cilvēkiem, kurus vērtē pēc tā, kā viņi ir izturējušies pret citiem. Pie tam tieši šī izturēšanās, nevis viņa ticība, ir kritērijs, pēc kura viņi iemanto debesis vai elli. Jēzus teiktais šajā līdzībā ir, ko jūs vienam no šiem vismazākajiem esat darījuši, to jūs man esat darījuši. Vai arī, ko jūs vienam no šiem vismazākajiem neesat darījuši, to jūs man neesat darījuši. Bet kā gan var tā būt, ka kaut ko sniedzot citam vai kaut ko nesniedzot citam, mēs to sniedzam vai nesniedzam Jēzum? Kā mēs labi izturoties pret kādu cilvēku, varam izturēties labi pret Jēzu? Tā ir kāda metafora, kaut kas tāds. Labi, ja mēs esam pret kādu viesmīlīgi vai godīgi, nu jā, mēs pildam Jēzus norādes, mēs godinam viņu mācību, mēs atdarinam viņu, bet mēs taču to daram tam cilvēkam. Kā tad mēs to daram Jēzum? Tikai vienā veidā. Tikai tā, ja otrs cilvēks ir Kristus tēls un līdzība. Tad mēs to daram Jēzum. Un mēs varam pret šo tēvu un līdzību izturēties labi, ar cieņu, ar mīlestību, bet varam arī to ignorēt. Varam to izsmiet, varam to piekaut, nicināt, neuzņemt. Arī apostols Jānis raksta, mīļotie, tagad mēs esam Dieva bērni un vēl nav atklājies, kas mēs būsim. Zinām, ka tad, kad tas atklāsies, mēs būsim līdzīgi viņam. Vai tikai mazliet līdzīgi Dievam, vai tomēr pilnībā līdzīgi? Baznīca domāja pilnībā. Jau 3. Gadsimta teologs Atanāzijs rakstīja, ka Dievs kļuva par cilvēku, vai mēs kļūtu par Dievu. Akvīns Toms 10. Gadsimts vēlāk rakstīja, ka katra radība savā veidā piedalās dievišķās būtības līdzībā, un ka iemiesošanās nozīmē sekojošo, ka Dievs kļūst par cilvēku, un cilvēks kļūst Dievs, dievišķās dabas līdzdalītājs. Šķiet, nu jau tas pat ir lieki, bet tas pats apustuls Pāvils raksta, ka nevis es dzīvoju, bet manī dzīvo Kristus. Un tā ir tāda lieliska metafora, kas daudziem ir palīdzējusi ieaicināt Jēzu viņu dzīvēs, taču Pāvils runā vēl par kaut ko citu. Viņš saka, ja mēs rūpīgi ieskatāmies, kas patiesībā dzīvo manī, tad tas ir nevis ego, tikai ko es tur atrodu, bet mans es ir Kristus. Mans es ir Kristus. Viņš saka, mēs visi, būdami atsektu vaigu, atspoguļam kunga godību. Un kungs, kas ir gars, mūs pārveido pēc sava tēva aizvien lielākā godības spožumā. Un tā nav kāda
jauna teoloģija, bet gan oriģinālā kristietība. Cilvēku bērni ir cilvēki. Kaķa dēls vai meita ir kaķis. Ziloņa dēls vai meita ir ziloņas. Bet kas esam mēs? Dieva bērni. Amen.